Re, viss ēters ir te! Lai bērnam atvieglotu mācīšanās procesu, apmeklējot pedagoģiski medicīnisko komisiju, var saņemt zinām atbalstu. Taču kādai ģimenei Valmierā tas radīs pamatīgas neērtības. Tikai šīs programmas koda dēļ bērns nav varējis mācības turpināt izvēlētajā skolā, kaut arī nokārtojas visus iestāju pārbaudījumus. Un šo situāciju par diskriminējošu uzskata Tiesību sargu birojā. Valmierietis Elīnas Ezeras dēls pavasarī beidza 6. klasi Valmieras Pārgaujas sākumskolā. Zēnam vēl mācoties 2. klasē, pedagogi vecākus mudinājuši apmeklēt pedagoģiski medicīnisko komisiju, lai bērnu iekļautu speciālajā mācību programmā ar mācīšanās traucējumiem, jo tā bērnam būšot labāk, sarunā ar RTV atceras zēna mamma. Rezultātā ir sanācis tā, ka mans bērns ir cietējis, un mēs kā ģimene, jo Valmierā viņš nevar tikt nevienā skolā. Vienīgo skolu, ko man izglītības pārvaldes vadītāji piedāvāja, bija Valmieras 2. vidusskola, no kā mēs atteicāmies. Valmieras Pārgaujas valsts ģimnāzija neuzņēma manu bērnu, kaut gan viņš nokārto iestāju pārbaudījumus un vidēji atzīmi viņam 7 uzliecības. Neuzņēma tikai tā, ka viņam ir šis kods. Šīs speciālās izglītības programmas KOCI bērnam bija steigās spriedums par viņa nākotni, kura dēļ ģimenei šovasar nācies piedzīvot pamatīgu riņķa danci no vienas pašvaldības iestādes uz otru meklējot risinājumu. Mamma uzskata, ka šis KOCI viņas bērnam vairs nav saistošs, jo pašvaldības pedagoģiski medicīniskā komisija tādu varot piešķirt bērniem no 1. Līdz 4. Klasē. Valsts medicīniskajā komisijā ģimene nav vērsusies. Par šo kodu esamību, kad viņš vēl joprojām un bērnam ir, es uzzināju tikai no Pārgaujas valsts ģimnāzijas, kad gājām dokumentus iestāties skolā. Tikmēr pašvaldības pedagoģiski medicīniskās komisijas vadītāja RTV skaidro, ka šajā situācijā sekojuši ministru kabineta noteikumiem. Komisijas izsniegtais atzinums esot bijis beztermiņa un vecāku pienākums ir interesēties, kad to nepieciešams pārskatīt. Viņam tika dota iespēja augusta mēnesī Valsts pedagoģiskās medicīniskajā komisijā Rīgā pārvērtēt un atkārtoti veikt šo testu vai iet uz ģimnāziju rakstīt iesniegumu, kuru vecāks neizdarīja. Arī šo komisiju, valsts pedagoģiskā komisiju neapmeklēja. Kā bērns justos valsts ģimnāzijā, kur visiem vidējais vērtējums ir 8,9, ja viņam trūktu šī atbalsta, kā bērns pats justos? Mums primāri ir jādomā par bērna labsajūtu. Tiesību sarga birojā iesniegumu par šo situāciju saņēma jau vasarā. Šeit RTV saka, ir aizdomas par aizspriedumaino attieksmi pret bērnu, kā arī uzsver, ka neviens nav tiesīgs bērnam liekt mācīties kādā izglītības iestādē, ja viņš ir izglītojies speciālā izglītības programmā. Savukārt vecākuma pienākums nav pierādīt, ka viņu bērns ir spējīgs mācīties vispār izglītojošā skolā. Vecākiem bija uztaisīts psihologa atzinums, kurā bija rakstīts, ka bērns var mācīties pēc vispār izglītojošās. Un ar to būtu pilnīgi pietiekoši, bet patiesībā pietiktu, jo tikai ar izglītības iestādes atcelts pedagogu atcelcvēm, kad viss kārtībā bērns var sekot izglītības programmai, viņam nav nepieciešams nekāda veida speciāls atbalsts. Tiesību sarga birojas Valmieras novada pašvaldība aicina novērst trūkumus izglītības procesa organizēšanā, lai gan pašvaldība tos neatzīst un saka, jālabo sistēmas kļūdas visas valsts mērogā. Tikmēr ģimene ir gatava turpināt cīnīties par bērna tiesībām un aizstāvēt tās pat tiesā. Zēns mācības šobrīd turpina skolā ārpus Valmieras. Laura Jansone, Envats Moskovskis, RTV.